šaura leņķa mētiens pa vārtiem Spūneri izpildījumā nav. Turpin izspēlts ar Mēnelu mētiens un pirmā ripa jau Rīdzinieku vārtos. Pirmais skaitliskais vairākums realizēts Tīns Falkovskis. Spēcīgi pa labi. Diogdāva mētiens ripa vārtos. Ripa ir vārtos līksmo. Minskas līdzatei. Zirjanovs. Zirjanovs apsludo vārtus. Kamados pa ledu un ripa ielec vārtos. Izdodas pa ledu atrast ceļu uz vārtiem Zirjanovam. Un 1-2. Tev arī ir iespēja. Metiens Indrašis vēlreiz vārt priekšā. Vēl viens mēģinājums, kur palika ripa. Ripa ir vārtos. Rīgas Dinamo panāk 2-2. Tagad vārt priekšmetiens un ripa vārtos. Tieši zem pārlikņā pielie punktu Menels šim mačam.